Intervija ar Rīgas Dinamo bijušo kapteini Mārtiņu Karstenu. Sveiks. Sveiki. Intervija notiek alus un viski restorānā Breviņas tirgoņā Lačeka. Sezona noslēgusies. Ko dari pašlaik? Sāku jau trenēt. Es jau gatavojos nākošajai sezonai. Pēc tam bija jau laicis it kā atpūsties, neaizbrauc pasaules čempionātu, jo bija trauma atkal. Bet tagad atkal sāc trenēties, gatavojos, tā teikt, Maskavas Dinamo, nezinu, nometnē, dzirdēju, ka nometnē bija grūtās. Kur gatavojies, ledus vai zāle? Nē, pagaidām es eju pie vieglulēja trenera Edvīna Krūma. So, jau, nezinu, jau vairākas gadus pie viņa staigā. Nu, ļoti patīkuši, patīk, kā viņš man uzturnē kondiciju. Un, tā teikt, viss tā kā vajag sagatavot sezonā, lai būtu labā sportiskā formā. Un, nu, protams, ar papildus zālēju. Un droši vien pēc kaut kādas nedēļas divām varbūt, nu, es varbūt, bet sākšu iet uz ledus kaut kādu jāsaka. Kāda tev vispār bija šī sezona Dinamo Rīga? Nu, pēc tā, ka mēs, nu, it kā jau labi, bet pēc tā, ka, nu, protams, netikām play-offā. Bet, nu, personīgi droši vien diezgan labi gāja. Nu, te punktu ziņā arī, es domāju, diezgan atmierināts no visām šitām sezonām, kas man bijušas. Bija visvairāk punktu, nu, tā kā visvairāk punktu šitām sezonām. Ja, ko daudz laikam nevar teikt, esmu atmierināts, jā. A kā viņi atšķirās no iepriekšējām sezonām? Nu, tur bija protams, citi partneri, bija kā bišķi savādāk. Nu, šogad atkal savādāk bija, tāpēc, nu, bija arī tagad. Nu, partneri bija savādāk, bet, nu, pa lielām jau nekas tāda īpaši neatšķirās, jo treners. Treneris sākumā arī bija tas pats, kas pagājušajā gadā. Pa lielam, es domāju, tā nekas īpaši nebija. Komandas, pret ko mēs spēlējam, arī kā ir zināms. Zinām, kā spēlē treneri, arī kā var teikt, visur tie paši būtu palikuši. Tā kā. Ar šiem partneriem bija grūtāk šo zonu sāc spēlēties? Nekā ar iepriekšējiem? Jā, nekā iepriekšējiem. Nezinu, vai grūtāk. Nu, bija savādāk kaut kā. Tomēr, nu, tā kā es saku, nu, citi partneri vienmēr ir jāpielāgojas gan viņu hokejam, gan viņam pie manu hokeju, bet, nu, mums kaut kā ļoti labi mums pagājušajā gāja, un tāpat es domāju arī šogad. Nu, protams, bija arī daudz momentu, ko mēs neizmantojām, tā, bet, nu, es domāju, vienkārši bija tas, ka savādāk bija tas, ka vienkārši bija jāpielāgojas pie vienam pie otru vairāk. Treneri maiņa un lokauts vispār ietekmēja diezgan krašu šo sezonu? Lokos varētu būt, ka jādroši, jo tomēr daudz komandas pastiprinājās ar NHL spēcīgākajiem spēlētājiem. Paši Malkina, Večkina atbrauca. Nu, mums laikam, tāda iespēja nebija, kā paņemt tādus cilvēkus. Un, bet, nu, vismaz bija interesanti, bet viņiem uzspēlēt redzēt, kā īsts zaigznes spēlē. Un tā, nu, tā treneri maina. Tas arī bija tāds, nu, bija it kā sāpīgs, nu, ne sāpīgs, nu, ir savādāk, kad tad bija tev iepriekšējā gadā viss treners visu laiku vadīja komandu un tagad pēkšņi šeizēt, nu, ir, protams, savādāk, bet, nu, tāds ir hokejs, tur neko nevar darīt. Mums arī mums vienkārši, jā, mēs zinājām, jo tāpat tās ar tābolu, kā treneri, nu, tā kā bija it kā vieglāk tas, ka viņš bija galvenais treners. Tev nebija doma ieteikt to kādu spēlētāju no NHL, kad spēlēja agrāk? Tas nav. Man neesmu neprasījies arī tur īpaši nekur tā nelīdu. Tas vairāk, lai viņi paši domā kā tad. Ar ko ar Cābols atšķīrās no Šuplera un Rāta Kalajā? Ja godīgi no Šuplera neko daudz īpaši varbūt tās neatšķīrās. Es varu pateikt, ka viņi vairāk vienādi, tā teikt, treneri, viņiem tas stils ir. Es domāju, kā Arts Abels tā kā, nu, gan paņēmis no Šuplera pa bišķiem, un, protams, no Rauta Kalajā. No Šuplera, es nezinu, viņam tāds vairāk tas, kā lai tas atkata hokejs bija vairāk tā. Viņš no viņa, es domāju, to arī paņēma. Un, nu, ja viņš pēc kā Abels, viņš kā taktics ir, nu, vispār, nu, ideāls treners, viņš jau pēc skatās citas spēles, nu, skatās tās viņa kļūdas, kur mēs varētu kaut ko izdarīt un pielabot, un, bet, nu, pēc no Rauta Kalajā, es domāju, varbūt tās
kaut kāda agresija paņēma varbūt tās, nu, nu kā, es domāju, no katru bišķiņu kaut ko paņēma. Kāds komandā bija mikroklimats, tur Daugaviņš stāstīja, ka tur nebija pārāk labs? To, ko Daugaviņš stāstīja, tas ir... Zin kā, grimstošs kuģis viegli pamest, nu, uznēja pa papakā, lai pasaka, nu, nu, varbūt gluži nebija tā, ka, tā kā viņš teica, bet, nu, slikts klimats arī nebija. Nu, protams, nav viegli spēlēt, ja mēs viņam zaudējam visas spēles, ceļš pirmās kaut kāds 12 spēles, mēs tur zaudējam pa vieniem vārtiem. Tas ir grūti, nu, protams, tas ir ietekmē spēlētājs un, es domāju, arī treners morāli. Protams, būs komandā uzreiz bišķi kaut kā tāda, nu, sāsinātāka situācija, bet, nu, nu tik traki, tā kā Daugavišķi tās te arī nebija. Kā var komentēt Robu Šrempa izteicienu par Galviņu, tu bija parādījies? Tu cilvēks, ko tu viņš pēc tam neteica? Aizbrauc projām arī baigi gudrēs teikt. Tas bija viens no iemesliem, kāpēc Galviņam atņēma kapteiņgodu? Nezinu, to jāprasa. Nē, es domāju, ka nē, tad, tur tam nekāds sakars vispār, es domāju, ka nav, bet to kapteiņu vainu, es domāju, tur vairāk jāprasa, nezinu, treneriem. Es domāju, tas bija tādēļ, kad vienkārši tu mainījās treneri un viņi gribēja arī varbūt mainīt komandā kaut ko un vienkārši, nu tā sanāca. Kad... Jo es neteikšu, ka galvenais ir slikts kapteiņs. Es vienkārši bija kaut kas laikam jāmaina un tur tā arī izdomāja. Kādā paziņoja, kad būs kapteiņs tev pasaules vai vienkārši pateicis? Nē, vienkārši uztaisīja. Nu, ka mums pēc katru treniņu bija tā kā mazs sapulces, tu parādīja, pateikt kādu uzdevumu, kas šodien jādara, un vienkārši pateicis, ka tas man iecer to kapteiņus. Pēc tam bija tāds stimuls kaut kā, tā kā labāk spēlēt vai parādīt citiem to labāk? Nu, es nezinu, jo es... Man gluži īpaši nepatīk būt kapteiņu. Nu, es nepatīk, bet es... Es īsti vēl nemāku būt pa kapteiņu, jo es neesmu īsti tāds runātais, kas, nu, kas komandā. Jo manas domas ir tāds, ja tu esi kapteiņs, nu, kapteiņs dara tā kā motivē komandu, lai uz katru spēli, piemēram, tur, nu, saka īstos vārdus un tā. Bet es vienkārši zinu, ka es tāds neesmu, un es tā kā pirms spēlēm pats savā tur sulā vāros vairāk un domāju par savu hokeju vairāk un tā. Jūs netikāt plējupos vai vadību par kaut ko teist par to? Jā, mums tur bija, mums izsauc uz pārinām, tur vairākas cilvēks prasīja, kas tur, kāpēc tā notiek un tā. Un, nu, viņi arī tikā saprotuši cilvēki. Nu, bet tā bija, nu, ko nevar dīt. Tu biji viens no tiem, kur izsauc? Jā. Un ko tev teica vai tā? Nu, es saku, prasīju vienkārši, kas notiek, kāpēc tāda sezona. Kāpēc neiet, vai tur, nu, prasīja arī, vai tur treneri vainīgi, vai kas tur, nezinu, nu, fiziskā sagatavotības treneris vainīgi, nu, vienalga, tur prasīja visus tāds jautājums, nu, tā. Pēc savām domām, vai labāk tikt Neģežas kausā vai izkrist pirmajā play-off kārtā? Es domāju, ka izkrist pirmajā play-off kārtā. Man liekas, ja godīgi, es nezinu, man tad Neģežas, nu, protams, tas ir forši vinnēt visus, jā, bet, nu, Pa lielām mēs vienējāmies kaut kādu 14 vai 17 vietu, kaut kādu 14, es nezinu, nu, es... Tā citkā nekad nav redzēts, bet to... Vai tās turnīrs vajadzīgs? Es nezinu, es domāju, ka ne. Kāds vispār jums komandā bija tas Neģežas kaus? Kāds bija tur tas klimats? Nu, nē, nu, ir grūti, tāpēc, kad saku, tas ir morāli vienkārši. Tu esi jau sagrauts, tāpēc, ka tu esi neesi ticis play-offā. Tas man liekas vienkārši, tu galvā esi, nu jau var teikt, tev, nu tu esi tikai sabrusi, un tev liekas, ka jau, nu viss, jā, viss jau tā kā beidzies. Un tāpēc, nu, grūti atkal sākt spēlēt, bet, nu, šeļi parādi, es domāju, parādi raksturu, ka mēs varam vinnēt vien, nu, ļoti labas komandas, un tā kā saka, nu, ir, protams, prieks, ka mēs vinnējam, tad neģeži. Pasaka, kas tev vispār ir kopsilokam par šiem trīs sezonām Rīgas Dinamo? Kā to spilgtākie iespēļi? Nezinu, nu kā, nu... Protams bija tas, ka mēs tikām play-offā un mēs izsitām pirmajā kārtā toreiz Maskavas Dinamo un SKA. Tas vispār bija, tas manās bija fantastiski. Nu, tas tomēr, tas tāds, kurš tāds, nu, Rīgas Dinamo, tas, man liekas, diezgan liels sasniegums. Protams, labi, tas, nu, nekas, ka mēs tur zaudējām otrajā kārtā, bet, nu,
tas, ka mēs tikām tādām komandām pāri, kuras visu sezonu spēlēja pa pirmajām vietām, un mēs tur knap beigās tiekam play-offā un vēl izsitam pirmo komandu. Nu, tas bija tādi spiltākie momenti, kas man atmiņā palika. Kad Sānis Lozoņš bija kapteins, vai bija jūtams, ka komanda ir tāda saliedāta ļoti, ja? Nu, jā, tas ir uzreiz bija daudz savādāk. Nu, es saku, viņš māk to izdarīt, viņš māk to komandu tā savā kopā, tā kā vajag. Nu, tomēr viņš ir ar tādu statusu, ar ļoti ilgādu NHL statusu, tā kā Stanley Cups vinnēs un viss tā kā, ja viņš pasaka, tad arī viss arī viņā ieklausās. Mm-hmm. Es domāju, pirms tā kā manis kaut ko pateic, domāju, tur daudz, zin tā, garaus palēd un viss. Bet tomēr, nu, viņš tas arī pierādījās tagad, ka mēs olimpiskajā kvalifikācijā, viņš atbrauc no Atlanta. Un, nu, varēja just, ka tā komanda tomēr ir kaut kā vairāk vienot kopā un nu, viņš mācēja to izdarīt. Nu, protams, tur arī mācēja to izdarīt. Vai tas bija viens no faktoriem, kāpēc jūs ar Dinamo tikāt play-offos? Mums ne, varbūt. Es zinu, ka mēs šogad arī tiktu. Play-offā, ja mēs no tām 12 spēlējām, mēs kaut kāds, nezinu, 3-4 būtu vinnējuši, kurš mēs zaudējām pa vienu vārtā. Mm. Tā kā, nu šogad bija tā liktenīgā sezona, bet nu tāds hokejs un neko nebija. Mm-hmm. Pēc sezonas parādījās informācija, ka tu esi noslēdzis līgumu ar Maskavas Dinamo. Kāds viss notika? Vai tev pēc tam skatīja vai... Nu, man jau pa lielam jau Znaraks jau gribēja, tad, kad es jau braucu no NHL. No Amerikas, kad es braucu uz šeit, bet tad toreiz kaut kā nestanāca, tad es atbraucu, nu arī īgi paņēmu. Bet tā kaut kā pirms pāris, viņam man gribēja play-offā tagad ņemt, bet tur kaut kā beigās tā sanāca, ka neaizbraucu. Un tad, nu, protams, tur sazvanīja, Znaraks man zvanīja, teica, ka ņems, es varu sākumu tādu vēl. Nedomāju, ka tur tā viss notiks tik ātri, bet kaut kā burtiski dažu dienu laikā man arī sējais pazemīja pateica, ka man nu, tagad es pārēju uz Maskavas Dinamo. Mm-hmm. Tad gatavojies. Mm-hmm. Atcaur sēju tas viss notika? Es nezinu īsti, man viņu tur savā starpā, es pat nezinu, kas tur, kā tur notika, man vienkārši pazemīja pateica, ka es pārgājos uz Maskavu un visu. Mm-hmm. Spēlējot Rīgas Dinamo, tev nebija vēl pirmajā sezonā vai pēc tam otrajā, vai tev negribēja viņu ņemt? Visu laiku gribēja, ja? Maskavas Dinamo. Es nezinu, es saku, pirmajās gados viņš jau gribēja, jau tad, nu, protams, tur, kad viņi sateikti, viņš jau saka, viņš grib ņemt, bet nu, tur tā situācija baigi grūtā, tāpēc, ka līdz 28 gadiem tu tagad esi ierobežotais tas aģents. Un... Šogad tā sanāca un laikam vēl vairāk gribēja būt paņemt. Tev jau kaut ko Znaraks teica, ka tev jau gadījis? Nē, pagaidām neesmu īpaši par to runājis. Es teicu tikai, lai gatavojās komandā. Kāds tev līgums aizstības, cik gadiem ir? Man paliek tas pats Dinamo līgums, kas man šeit bija. Es vienkārši viņš pārējot uz Maskavas Dinamo. Tas ir viens gads paliek. Vai tev ir vēlmes var atgriezties NHL? Tas ir interesants. Nē, nu kā vēlme, protams, nu NHL tomēr skaitās pasaulē labākā hokeja līga. Protams, gribētos tur spēlēt, bet nu pagaidām izskatās, ka laikam izredzes tad nav neko liels. Es tad neesmu neko interesējies. Pēc pāris gadiem kaut kā tur izskanēja, ka varētu ka grib apakaļ ko divvirzienu līgumu, bet nu par divvirzienu līgumu tiešām nebā. AHL, es domāju, ka es esmu atspēlējies, man pietiek. Kāds cits klubs nav par tevi interesējies? NHL? Jā. No. NHL spēlēja divos klubos. Kā viens no abiem atšķīrās? Viens no otra? Kāds to no tāmas? Īsti nevar tā īsti varbūt pateikt. Nu, protams, treneri divi dažādi, viņam taktikas ir savādākas. Bet, nu, ātrums un fiziskā spēle, es domāju, tur abās komandās vienās, tur nekas tāds, nezinu, nu, pat nezinu. Nu, baigi krasni, nu, baigi neko neatšķirās. Mm-hmm. Ir pa lielu nosteikai, sakot tādu, nu,
komandas bija savādāk un treneris savādāk. Taktika. Tas ir tas, kā arī viss. Abās komandās tev no tevis prasīja vienu un tev pašu? Tā. Nu jā, es nebiju nekas. Es neprasu spēlēt trešajā, ceturtajā maiņā. Tas ir vienkārši neielaist ripu un galvenais dabūt to ripu ārā no savas zonas. Mm. Protams, mēs tur kaut kādas, mums maiņa kaut goli iemet, tas bija fantastiski. Nu, tā es zinu. Nu, tā arī bija. Tev no AHL izsauc uz NHL vai atceries to, kāds notika visu? Jā, es gulēju dienas pirms savas AHL spēles. Tas bija kaut kādā, man liekas, divi pa dienu. Man zvanīja tas menedžers, teica, ka fiks teiksies, to jābrauc uz Bostonu. Man liekas, vēl tajā pašā vakarā bija spēle. Un, protams, nu, jo tur nav tālu, tur kaut kā ar mašīnu 45 minūtes jāizbrauc un visu. Un, protams, lēc mašīnā un laidos savu. Kāds bija emocijas, kad tu aizbrauc, kad ir tā iesildīšanās? Nē, nu, protams, tas ir tas pirmais mačs, man liekas, tas ir tomēr atmiņā paliks. Un, tas tomēr, tā kā saka, tas ir NHL, tas bija wow. Un tu izsildot tajā hālē, un tu vispār, tu izsildot tā skaties uz augšu, visiem neslidot tur papu, bet tā skaties apkārt, kā tas notiek. Viss. Nu, tā kā baigi interesanti bija. Bet, nu, tad tev bija ātri jāsaprot, ka tā ir spēle. Nu, tad, neko. Kā atceries savu pirmo maiņu, kad izgādā vēl tu? Maiņu gan es nezinu. Gluži varbūt es īsti neatceros to maiņu, bet nu, nekas dramatisks tur nebija. Nu, aizgāju, izgāju, laikam izmet ārā ripu un aizgāju mainīties. Nu, tur pirmā maiņa man baigi īsā, zin, kā pirma uz tām emocijām, tur tā baigi grūti bija spēlēt. Vispār tā spēle bija, es tur nospēlēju, man liekas, kaut kāds 7 minūtes vai kaut 8 laikam. Nu, nezinu, likās, ka es nospēlēju kaut 20 minūtes. Kas notiek, kāpēc tu esmu pārgājis tām? Es arī vienkārši menedžers pazemīja, pateica, ka... Nē, visgalvākais bija tas, ka man AHL, nu, no Providence Bruins, man zvanīja, Džeka apsveic ar jauno komandu. Vispār, nu, es tā nesaprotu, kādā sakarā. Es tam prasu, kas tur saka, ieslēdz televizoru, rakstīties. Es tā ieslēdz televizoru, un tur rakstīts, ka mēs esam aizmainīts ar, nu, tur ar vienu, ar Lešovu, pret Rekim. Viņi samaini. Un tad pēc kaut kādās stundas laikam man tikai pazemīja menedžeris vienkārši pateica, ka tas esi samainīts. Mhm. Ar tevi pirms tam vispār neko sazinājās, jā? Neko vispār neies, neko nebrīdināja, neko pat neteica, ka mainīs. Nu tā vispār, nu tas tā baigi negaidīt, viss notika. Mhm. Kaut kā arī, nu baigi jocīgi. Tu aizbrauc uz Tampu, uzreiz spēlē tajā. Lielajā klubā, jā? Jā, jā. Nē, tāpēc, ka tur bija tā, ka viņi jau zināja, ka viņi netiek play-offā, un es domāju, viņi gribēja vienkārši tā kā jaunos izmēģināt. Un, tad, spēlēja tās atlikušās spēles, kas bija laikam 18. Mm-hmm. Un atceries savus pirmos vārdus? Jā, pirmos un vienīgos. Nu jā, kāds vienīgi pastāst? Nu kā, es iegāju zonā. Ar ripu tā kā, nu, lai zilās līnijas reiz tā kā apgriezos. Tad es tā kā padevu tā kā pa zilo līniju tā kā uz... es tad neatceru, tas bija laikam aizsargs. Jā, laikam aizsargam. Es padevu zilo līniju, es gāju uz vārtiem. Aizsargs uzmetu uz vārtiem. Man tā kā teikt, ripu tukšos vārdās atliek iestiņu. Tas bija ar viss. Bet tu tas brodēra. Nu jā. Tas bija, nu, varēja tas tāds. Mirklis arī, ko atcerēties. Treners kaut ko teica tev, komandas biedri? Nu, kā, jā, nu apsveic tur. To ripu paturēju. Tā nekas īpaši, nu apsveic vienkārši. Sezona noslēdās tām, kaut ko runāju par nākotni? Nu, kā jau amerikāņi vienmēr, viss it kā labi, viss kārtībā. Nu, teicu, ka viss notiks parakstīs. Pēc tam nāca vasara tur no sākuma. Nu kā, gribēju laikam divvirzienu līgumu dot, bet man tādā ziņā labi aģents nostrādāja, kad dabūju vienvirzienu līgumu, bet nu, no otras puses nu, aizbrauc pēc tam tajā gadā.
nosūtīju Zahēlu. Mm-hmm. Jo mēs, nezinu, es pat nezinu, kāda tam vispār bija doma, tāpēc, kad mēs bijām AHL, mēs bijām kaut kādi seši cilvēki ar vienreizienu līgumā. Es nezinu, kā tas bija domāts. Nu, es nezinu, tas grūti pateikt. Tad pagāja tas pusgads, un es... Nu, man tur līgumā bija punkts, ka man bija... Viņi varēja tā kā man tā kā atstāt, nu, neatstāt, tā kā teikt, lai es meklēju komandu Eiropā, un es varēju braukt. Mm-hmm. Tu devies uz Tampu, uz nometni, vai kā tur bija, ko treneri teica? Spēlēs, nē? Jā, es devos nometni, likās, ka tur viss fiziskā sagatavoties tos pārbaudums it kā izgāja normāli. Viss bija it kā kārtībā, bet pārbaudas spēles. Es arī nospēlēju, bet es tad kaut kā maz nospēlēju, arī kaut kādā trešajā vai ceturtajā maiņā nospēlēju. Nu, kaut kā, pat nedavu īsti iespēju ot, uz ledus sev parādīt. Nu, tā kā spēļu, nu, spēles prasa. Tad vienkārši pēc tās vienas pārbaudas spēles, es tad, laikam, tieši tā komanda lidoja uz Norfolk, jo viņa tur bija pārbaudas spēle. Un vienkārši pateicu, ka it kā, nu, viss ir kārtībā, nu, kā vienmēr, viss ir kārtībā, bet, nu, mēs to nosūtīsim uz AHL. Nu, tā arī man nosūtīja, un tā man marinēja līdz kaut kādiem janvāriem. Mm-hmm. Pat nedēļ, nu, nedēļ nekādu, ne iespēju neko. Tev arī vairāk motivācija bija zaudējis, jā? Nu, jā, jo tāpēc, kad, zin kā, kad likās, ka, nu, tajā gadā, vat, viss būs, tā kā, dos spēlēt, dabūšu spēlēt. Tad pēkšņi nosūta lejā un labi, pirmās divas mēnesis varbūt tās likās, nu tur labi, nu tā tikai paspēlēt, lai dabūtu kaut kādu praksi. Bet pēc tam jau tu saproti, nu, ka tas ir, nu, tur varianti laikam nebija nemaz, un man vēl beigās tur tajā AHL-ā pat lika tur trešajā, ceturtajā maiņā. Un tad vispār es kaut kā morāls bija sagrauts un, nu, tā spēle tā nevis tajā gāja. Bet beigās es no trenera uzzināju, ka viņi man arī lika trešajā, ceturtajā maiņā, jo viņi gribēja, lai es tā kā brauc pats projām, lai kā pats salūst, lai aizbrauc projām no tās. Mm. No tā, jā, bet, nu, es tam janvārim kaut kā noturējies, un tad tikai atbrauc. Mm. Kā notika tā pārējā no turienes uz Dinamo? Kā tev aģents viss? Jā, tu viss aģents, tur runāju, tur viss, nezinu, kas tur naudas lietas, ko tur kārto. Mm. Bet tas notika baigi ātri, ko... Bez mazām, liekas, burtiski pārdienu laikā vai pat dienas laikā, es, nu, viņš arī pateica, ka tur var teikt rītā brauc uz Rīgu un viss. Atbrauc uz Rīgu, kā atšķīrās te vispār spēle, no uzreiz bija viegli pārslēgties vai ne? Nē, pirmā kārtām jau laukums ir daudz lielāks, nezinu, likās uzkāpēt, likās kaut kāds ezers, nenormāli liels. Tomēr tā te halka arī ātrāk aizstās tikai nekā uz mazā laukuma. Bet, nu, no otras puses it kā bija vairāk vietas, un tas hokejs varbūt tās nav tik ātrs, viņš ir nu, vienkārši daudz tehniskāks. Nu, protams, bija laiciņš, kamēr tu piešāvies un tā. Un arī, nu, šublers tā kaut kā tajā pirmajā gadā tā nevisai man kaut kā tā, nu, tā kā uzticējās, nedāv baigi spēlēt. Bet, nu, tad pēc tam nakšu gadā jau ir daudz labāk aizgāja. Kā tev liekas, kad tu vispār nenostiprinājies NHL? Tev tā spēka spēle vai mēģiens vai meistarība, kas trūka? Nezinu, tas ir varbūt tas neīstā vietā, varbūt neīstajā laikā varbūt bija. Es saku, man liekas baigi, tā teikt, man bišķi izšķikarēja tas, nu, tas, ka nu, tā Tampa man kaut kā paņēma it kā ar mērķi, bet mērķis nebija nekāds. Nu, es man paņēmu, nu, nu, to pusgadu, nu, tos, nezinu, pat pusgadu pāris mēnešus, kas paspēlēja NHL, tas bija arī viss, nu, pēc tam pat nedav iespēju vispār nekādai, nu, savu pierādīt, nu, un tā arī, vai, nu, vai es tur biju slikts, vai, nu, es nevaru pateikt, es saku, man nedav iespēju, es nevarēju savu parādīt no labākās puses pieņas. A par tevi neinteresējās kāds AHL klubs, tagad spēlēja pēdējā sezonā, vai... Nē, nu kā, es tur arī tas ierobežoties, tas aģenta likums, un tur arī tā kaut kā grūti ir. Jo it kā uz tiem Everiem it kā lika man tur, bet, nu, bet man arī tas tādā ziņā, ka man tas vienvirziena līgums, un arī grūti bija pārējais kaut ko citu. Kā
kā bija spēlēt ar citiem KHL laukumiem, tur pret citiem, salīdzinājumā ar NHL? Tur spēka spēle atšķīrās vai, nu, vispār? Pirmajā sezonā. Es saku, tie laukumi vislielākais bija tā starpība, ka bija tie laukumi, tas arī viss, nu, protams, spēlētāji, fiziskā spēle, nu, nav tā kā Amerikā, tur bez mazliet tu atdod ripu, tu vēl to 5 sekundes vēl jāuzmanās, ka tev kāds, nu, tā neiedod bortā. Šitien tā rēta, kurš tā dara. Ir varbūt tur kaut kādi individu, nu, pēc tāda ar Čuhins, nu, tāda, zin, tāda, nu, ritīga arī kapātāja tāda. Tas bija arī tas tāds lielākais. Kā iespēlēs vispār pret tādu augumu un masu kā ar Čuhinam un citiem milžiem? jācīnās, ko es tad iešu baidīties, un tas labāk, nezinu, kaut kāda šaha spēle, tur nav nekāda fiziskā spēle. Tam, man jau ir pašam pateikt, es kaut kā izaudzu tā amerikāņu stilu hokeju un pašam patīk tā fiziskā spēle un es kaut kā pie viņas pieredzes un tā iegrūšu kādu bortā, ciešu vēl kaut kādu lielāku manipies un uzreiz tā, zin, tā kā gandrīgi baudu. Mm-hmm. Kad liekas, vai KHL, kādreiz pārspēlēs NHL, tādā ziņā, ka līmenis un... Nē, tas būs baigi grūti, jo tomēr, nu, NHL, jo lielākā, man liekas, stabilība tas, ka, pieņemsim, mums KHL ir tie leģionāri ierobežojumi, NHL nav, un tad nevar tos daudz spēlētājs, mēs no Eiropas paņemt, paņemt tikai kaut kāds 4-5, tas ir ar visu, un tomēr NHL tur var no visām valstīm savākt labākos spēlētājs un tas tā komanda arī kļūst reiz labāk. Vai tas ir pareizi, ka daži KHL klubi, tā kā St. Petersburga, Kazaņa ar naudu pārulīna spēlētājs NHL? Vai tas ir pareizi? Jā, nu kāds liekas, vai tas ir tā? Es nezinu, vai tas ir pareizi vai nepareizi, bet viņiem ir priekšrocība un tā ir nauda, tur neko nevar darīt. Tās pagaidām Skrievijā tāds noteikti. Es domāju, tā ir KHL katru gadu ir labāk, labāks paliek ar to pašu nav. Viņi visi tā kā mēģina izlīdzināties. Bet, protams, ir tāda, ir nabadzīgas komandas un ir arī, kam būs nav. Es domāju, tā ir un būs. Protams, ja piemēram, ir tev piedāvā, tad daudz vairāk nav. Šeit spēlēt uz to komandu nekādu, ja tev, piemēram, tur trīs reizes mazāk piedāvā. Kāda summa tev būs Maskavā? Kā? Krāsi atšķirīgi no Rīgas Dinamo? Nē, tieši tādu pat. Es saku, man vienkārši, man pārēd līgums, kas man bija šeit Dinamo uz Maskavas Dinamo. Un cits klubi par tev neinteresējās kā? Bija play-off laikā interesējās, bet tagad, es saku, ka to Maskavas Dinamo tik ātri notika, kad cits komandas nekad. Pat neinteresējās no citas komandas. Uh-huh. Un Eiropas arī ne tu? Es pat to neizskatu. Ne. Aha. Tagad vai izlasīju, kāda vispār bija tā olimpiskā kvalifikācija Rīgā? Kādas bija emocijas tu, kad Bozlončs atbrauc un injurijas kā? Nē, tas bija kaut kā tāds savādāk tā kā ortajā komandā. Nezinu, arī sabrauc visi Ozoliņš, tur Pujāts atbrauc Kūda, atbrauc Bārkuls, atbrauc. Viss sabrauc tā kā, kopā un tad kaut kā tā atmosfera bija bišķi savādāk nekā tas, ka tur visiem katru dienā sēd un tādā ziņā. Bija forši un liels prieks, ka mēs tikām uz tiem Sočiem un domāju, daudziem skatītājiem arī tas bija liels gandarījums, ka mēs to paveicām. Kad liekas, kā Latvija varētu teikties Sočos vai cik pāragi? Labāk pāragi teikšu, bet viegli tiešām nebūs, jo tomēr tur sabrauks visi iespējamās, kalibri spēlētāji. Visi iespējamās zaļiņas sabrauks tur un tie pašiem krieviem, amerikāņiem, kanādiešiem, tas būs Zviedriem, Čehiem, tas būs vispār interesants uzspēlēt. Kā atšķirās Teds Nolans no iepriekšējiem izlases treneriem? Arī taktiskā ziņā daudz atšķirās, tāpēc, ka viņš ir Ziemeļamerikas hokeja treneris un viņam vairāk ir
arī tāpat fiziskā spēle un vairāk tā kapāšana pa tiem stūriem un pa bortiem. Nu, tie iepriekšējie treneri, nu, netik daudz tur vairāk tā taktiskāk vairāk, nu, tāds tā kā, nu, krievu hokejs vairāk, tāds hokejs. Mm-hmm. Vai jūs teicat, nolādz, kaut kā iedvesmojat pirms tās pēdējās spēles, kaut kādas tādas, nu, vārdas pateic, ka, nu? Nu, šis pirms kad, nā, nu, tieši pirms pēdējās spēles, nē, nu, pirms gadas spēles viņš tur dienās pateica savus vārdus vistos, nu, nu, šis kaut kā arī viņš māk tos, tā kā to komandu tā kā savā kopā un, nu, tā kā uztaisīt tā kā vienu. Protams, tas pats arī, nu, tas ir Ozoliņa pirks arī, viņš arī tur starplaikos, piemēram, viņš tur kaut kā neietvēja kaut kas tur tā un šitā, un viņš arī, nu, mācēja to izdarīt un teikt, ka kā tur labāk savākties, nu, tur, zin, tur pabrauk kādam virsū vai, nu, tā, nu, abi divi labi mācēja. Tāpēc vēlās tā bļaustās vai viņš tāds mierīgs nosaka? Nē, viņš diezgan tāds mierīgs cilvēks. Mm-hmm. Nu, ja viņš kaut ko, nu, ja viņš kaut ko saka, viņš tā atnāk tā mierīgi pasaka, nu, tā nepārspēlē. Kaut ko esi iemācies no viņa tādu, nu, vai savu spēlu pilnēju? Es pat nezinu, nu, baigi iemācies, nu, nezinu, nu, viņš man bija treneris junioru līgā. Tad es kaut kā tā vairāk sapratu, ka, nu, ar to fizisko spēli arī un ar to strādāšanu un kaut kā to atdevu pret hokeju, tad es kaut kā vairāk tos. Bet, nu, tagad es jau viņu zināju, tas jau to zināju, ko viņš prasa no spēlētājiem. Bet īpaši viņš neašķirās no junior līgas, kāds viņš tad bija un kāds viņš tagad? Pa lielam neko daudz, nē. Nu, var teikt, tieši tās pasaka. Viņš vairāk runātājs nekā taktikas kaut kāds. Nu, tas otrs treners bija vairāk tas taktiskais zinātājs. Tad ar nolēmu jāpaliek pie izlases stūrus, jo tagad runā, ka viņš varētu nepalikt. Jā, nu tas ir, labi, tas likmens, tas viņam. Nu, labi, tas ir tā, es domāju, ka jā, jo tāpēc, kad tomēr viņš mums ievedē, arī, nu, ar viņu palīdzību viņš mums ievedē olimpiādām, es domāju, ka viennozīmīgi, ka viņam jāpaliek. Vismaz uz tiem Sočiem, ja viņi grib, nezinu, atlaist vai kaut kā tam līdzīgi. Tiks izlēmts par viņu augustā un varbūt viņam samazinās algu, bet kad liekas Flipmans dar tev vispār pareizi, ka viņš tā svārst, labi, nav mērķis izpildīts, bet, nu, viņš tomēr bija labs treners. Nu, es ne, tas, nu, vēl, nu, Flipmans ir Flipmans, tad es domāju, kā lai, es pat nezinu, kā lai tu atbūtu šitā jautājumā. Nu, zin kā, varbūt tās viņam, piemēram, pašam Lipmanam, varbūt viņam vajadzēja, piemēram, katru spēlētāju parunāt atsevišķi, piemēram, paprasīt, nu, kā tur treneris, piemēram, kā viņš kā treneris, vai kā viņš kā tur, nezinu, kā trauks, vai, nu, vienalga, nu, parunāt vienkārši spēlētāju, vai viņi paši grib, viņi vai negrib. Vienkārši iet mēs tārā tikai tāpēc, ka, nu, labi, nu, neizpildīt to uzdevumu, bet, nu, labi, tas uzdevums arī nemaz nebija tik, nu, tik viegls. Nu, tas bija diezgan augsts, nu, tā kā uzdevums, nu, tā. Nu, protams, nebija neizpildāms, bet, nu, tā sagadījās, ka, neizdarīja, bet, nu, vai uzreiz ir jāmet ārā, nezinu, samazināt algu, nu, viņš ietauk, kaut kā. Vai viņš tās runātājs ir, viņš ienāk viņu spēlē, nu, kur ir pasaules čempionāts? Ģērtais Lipmanis, ka to pasaka, iedvesmo. Šogad? Nu, nē, šogad, nē. Es nezinu šogad. Citas gadas. Nē, nu, jā, nu jā, viņš tur ir nāca, viņa pareizē tur kaut ko. Nu, tā jau viņš nāk, kā pirms spēlēm, pēc spēlēm tur aprunājās, čeļiem tur papras, kā iet, kā veselīt. Tā ir kā tad nāk, jā. Uh-huh. Kurš tev palic atņem tā pasaules čempionāts, kur tā labākais tev pašam ir bijis? Labākais. Es jau neko daudz viņam neesmu bijis. Diviem vai trijiem tikai. Droši vien, ka Halifaxā, jo tomēr tas bija mans tāds pirmais čempionāts, kur es atbraucu. Nu, to pašu es atbraucu tikai pēdējiem kaut kādām divām, trijām spēlēm es atbraucu. Un es domāju, tikai tāpēc, ka tas bija mans tāds pirmais pieaugušo čempionāts, es domāju, tikai tāpēc ar to viņš man paliks atmiņā.
Nākošajā gadā tev bija bērnē čempionāts, laikam. Jā, Šveicē. Tev tur sanāca, tur, kad iebortēji divreiz nepatikam. Kā tas tur notika, kad tu zviedri? Jā, zviedri, tas bija kaut kā tā, nu... Es pat nezinu kāds, tas baigi ātri viss notika. Kaut kā, nu, viņam bija ripa, viņš tā kā bija pagriezies pret vaniem. Bet tajā brīdī, kad es jau gāju, tā kā viņi lika bortā, viņš kaut kā, nu, bija bišķi sagriezies tā kā uz sānēm, nu, tā sanāca, ka viņš iekrīt iekrīt kaut kā, nu, tā kā, nu, es pat nezinu, nu, tā kā, nu, es pat nezinu, nu, tā kā galva bišķi bortā, nu, tā, nu, tā sanāca. Bet pa to otro, kas man bija, nu, tur kaut kā, ja godīgi, es nezinu, kāpēc man noraidīt uz spēles beigām, jo tur bija tā, kad mēs gājām plecs plecā, un nu, viņš vienkārši, nu, viņš vienkārši nokrita, nu, neveiksmīgi iekrita bortā, nu, vai es vairāk droši vien dot, ja man dot līdz spēles beigām, es domāju, tad man labāk būtu par to zviedru nekā par to otro. Ja tur bija vairāk, varbūt, tās no muguras, bet, nu, ar to, es vairs Austrijā, par to Austriju laikam. Jā. Par to Austriju, nu, nezinu, tur bija līdzīgs, nu, tā kā vienkārši klecs klecā gājām, tas, nezinu. Es domāju, ka tad nevajadzētu noraidīt. Ko tev teica treneris pēc tam? Tur komisija tev runāja vai...? Nē, komisija, tur komisija nerunā, viņi vienkārši izskata to video un tā tikai pasaka, ko komandai to lēmu. Bet es domāju, arī ietekmē arī tas pirmais gadījums par to zviedru. Tas arī ietekmē, nē, bet pēc kāda, jā. Tev, laikam, bet viņi man beigās neiedā, man liekas. Uz čempionātu. Nē, uz čempionātu neiedā. Man neiedā. Man pat neiedā, man liekas, neiedā spēlē. Es pat neatceros, tik sen jau bija. Bet, nu, katrā ziņā tas nav. Nu, zin kā, tā arī morāli, protams, tas tā kā sagrauj, nu, ne sagrauj, bet, nu, tu uzreiz aizdomājies par tiem cilvēkiem, vai viss kārtībā. Pēc tam to čempionātu, pēc tam arī diezgan grūti spēlē tālāk. Pēc tam atvainojies tam zviedram vai tā īpaši? Nesatiku, nu, nesanāca atvainojies. Pēc tam NHL arī ne, jā? Es ne, man nesanāca par tam uzspēlēt. Kur to traumas pār dabūja cilvēm? Man jau pirmais es tev dabūju jau viņu AHL, kas spēlēja Providence. Tas bija kaut kāds 2006, laikam, necīk, 2007. Tad man tur, tad es jau to menisku, es viņu tā kā, nu, tā kā parāvu, un man viņš bija jātīri. Tad es pirmajā reizē, kaut kā es jau pēc trijām nedēļām spēlēju, nu, baigi ātri sadzību. Un tad pēc tam atkal kaut kā, viena gads, nu, es nekam labi uztaisu, tad kaut kādu laiku gads vai divi gadi pagāja. Un tad pēc tam atkal kaut kas kā sāka sāpēt, ka, tas bija tad, kad bija, tad, kad šitie te bija atbraukuši, nu, Phoenix Coyotes bija atbraukuši. Tad es arī atceros, es tajā spēlēs, tur ar vienu saskajos, un es jūtu, nu, ka kaut kā, tā kā nokrišu kaut kā. Tad es varu pēc kaut kā mēnešu uztaisīt to magnētisko rezonansu atkal bija, nu, pēc sezonas bija jātīra atkal. Un tā, nu, tā var teikt, pēdējos trīs gadus viņš tā ir. Šogad pasaules čempionātā Latvijas izlasē sekoja līdzi? Jā. Es būtu, nu, pirmo spēlē, ko neredzēju, pēc tam laikam viss līdzi. Kaut ko? Kaut ko var pateikt, kā tu viņiem, kāpēc sākumā neaizgāja pēc tam viss? Tas ir grūti pateikt, jo viņi varēja redzēt, ka viņi atplauka pēc tās Slovākas spēles, ka viņi vinnēja Slovākiju. Varēja uzreiz redzēt, ka savādāks hokejs, un kad, nu, laikam sajūt to, nu, to garšu, ka viņi, piemēram, var spēlēt un var vinnēt, jebkuru komandu ar tiem pašiem somēm tik labi nospēlēja. Nu, labi, tur overtēmā zaudē, bet, nu, es domāju, ja viņi būtu šitā spēlējuši tā kā pret Slovākiem, pret Frančiem un pret tiem Somēm, es domāju, viņi mierīgi būtu tikuši tajā, nu, nākošajā kārtā vispār bez problēmu. Bet, nu, es nezinu, kāds sakars ir, ka, nu, piesim, tā kā, nu, tā kā lēnāk aizgāja vai kaut kā, nu, grūti teikt, es zinu, kā tur jābūt klāt, un tev viss ir tā kā jāizbaud savu sāks. Avērojai Girgensona spēle, vai tā? Nu jā, bišķ, nu kā, nu jā, es redzēju, jā, kāds spēle. Es redzēju, ka klātienē spēlēm, ka mazāks, ne? Nē, nekur neesmu redzējis.
kā tu liekas, viņam varētu būt tāda tiešām laba nākotne, ka viņš varētu nostiprināties NFL? Es domāju, ka jā, to, tomēr viņš tādā diezgan jauks un tajā pašā AHL. Viņš pierādīja, ka viņš var spēlēt pieaugušu hokeju un arī viņam, viņam ļoti patīk tā fiziskā spēle. Un tas ir ļoti svarīgi, ir ceļš Ziemeļamerikā. Un, arī, nu, rokas ir metiens viņam ir un es domāju, ka galvenais viņam iedod iespēju un es domāju, ka viņš, viņš sev parādīs. Es pavēroju junior spēles Latvijai U20-80. Jā, tos gan man nav sēdāts. Tad liekas, vai Latvijai vispār ir kaut kāda rezerva, kas varētu būt nākotnē labi hokejisti, vai ja mēs paliksim augstākajā divīzijā, jo skatoties U20-18 spēles, nu, tad tā, izskat no elites U18. Nu, nu jā, bet nu, mūsu laikā mēs arī skatām no elites U20. Nu, nu jā. Bet, nu, nā, nu kā nu ir jau, tagad jau tie paši jaunie, nu, piemēram, nu, nezinu, nu, tur Indraši, piemēram, Indraši, Bukarts. Bičevskis, Pavlovs, Skorcovs, visi jau, viņi jau, nu, viņi jau salīdzina, viņi jau jauni. Es domāju, viņi jau viss arī priekšā, tajā pašā izlasē, es domāju, viņi arī tiks spēlēt, tas tikai vienkārši laika jautājums. Nu, pat par jaunākiem spēlētājiem es tur, es tā īsti, to, man to grūti pateikt, jo es arī tā, nu, nesaku, vai baigi, nu, nesaku, nu, nezinu īpaši, kas tur notiek, bet, nu, nu, it kā komandas kaut kāds ir, nu, es domāju, gan, gan jau, Kāda spēlētāja izaugst, tomēr perspektīva. Tev ir kāds mērķis, kuru tu gribētu sasniegt pēc pāris gadiem? Pēc diviem, trījiem vai atrāk vai vēlāk? Pēc ārāk gariem kausiem, tas tāds pagaidām, es domāju, nu, primārais mērķis ir tāpat kā bija Amerikā, tur Providencijā vinnēt arī to kaldara kausi. Nu, Anaheim tur nesanāks, bet, nu, nu jā, te gribas tādu čempionu titulu dabūt, ja ilgas gadus nav nekas dabūs, nekāds nemedēs, nekas. Savu jaunā klubu spēli es pavērojies, kā viņi spēlē? Nu, kā, nu jā, nu, viņi jau pierādīšu to pēdējos 2 gadus, tāpēc arī, nu, Gārienu vinnējuši ar savu, tā teikt, savu savādo stilu, jo viņiem piesa nav tādi, nu, izteikti līderi viņiem nav. Piesim, tur kāda, nezinu, kaut kāds Radulovs vai, nu, vienā, nu, kaut kāda spēlētāja, nav tāda. Viņi arī, viņi tā kā vairāk ir tāda rukātāja komanda, kas arī tur, nu, vairāk cīnās, skrien vairāk tur, tā kā, nu, viss par vienu, nu, viss kopā spēlē, tā kā viens vesels. Mm-hmm. Tas, man liekas, tur ir tas, kāpēc viņi ir vinnētos un spēles tās. Vai tu liekas, vai Maskava izcīnīs trešo gadu Garnikovs pēc kārtas? Nebūtu slikti. Es arī gribētu pacelt viņiem kopā. Uh-huh. Ko dar brīvajā laikā? Kas tev hobi ir vai kaut kur arī teātriem, kinoteātriem? Nu, tagad tā būs viss kaut kur mazāk, jo mums tagad ir meitiņi un ar tām izklādēm nav tik vienkārši. Bet, protams, nezinu, brīvajā laikā pamakšķirēt kaut kā, tur golfu aizbraukt uzspēlēt. Ļoti patīk. Protams, ar ģimeni aizbraukt kaut kur, nu, nezinu, ārpus pilsēt, nezinu, kaut kādu Siguldu aizbraukt, viens pastāvēt, tur pastāvēties kaut kur. Protams, arī, nu, kad ja sanāk, tad arī kaut kur uz ārzemēm aizbraukt, bet, nu, tas tālāk. Mm-hmm. Bet tagad jūnijā tā es atpūties vai tikai treniņu? Es jau tagad, ne, jūnijā tagad, jo jūnijā tagad neesmu, jau kaut kāds 3 nedēļas jau trenējos, jo tomēr man pēc tās operācijas man vēl tas cēls tāds, nu, bišķi vaļīgs tāds sāpīgs vēl, un tāpēc tā agrāk kaut kā sāk trenētas. Labi, paldies, un tev var novēlēt tev Gagarina kausu, un paldies. Lai veids. Jā, paldies vēl.